Dāmas un kungi, apsveic visus ar piekdienu, jūs ekrānos Rīga TV 24 radījums Rampas ugunis, un šodien pie mums ciemos ir šī brīža neatkarīgi pēdējo gadu karstākais Latvijas solo izpildītājs, neskaitām hīta autors, 7 mūzikas ierakstu gadu balvu laureāts Dons. Sveicināts. Čau. Klau, nu, es šodien esmu sagatavojis ļoti daudz jautājumus, interesants, un arī mums būs jautājumi, kur iesūtījuši ir cilvēki, un es domāju, ka mēs ķersimies uzreiz klāt no paša sākuma, kad tu iegūsi savu pirmo popularitāti startējot Talantu fabrikā tajā laikā. Uzmanību ekrānam skatāmies. Reality runs up your spine and the pieces finally fit. All I ever needed was the one, like freedom feels where wild horses run. When stars collide like you and I, no shadows block the sun. Oh, you're all I ever needed. Oh, baby, you're the one. Jā, pasties. Jā, nu, tad mēs esam atpakaļ studijā. Smieklīgi. Jā, un tu skaties, un tu saki smieklīgi, un tā kā iesmējies, tiksim, skaroties, kas tev tur šķiet smieklīgs? Man liekas, viss normāli, jauns puika nostādīts zem balsi. Tajā brīdī tur es visu to, ko es tā arī mācēju, tā es darīju, cik nu labi varētu izdarīt. Nu. Ko tu tagad darītu savādāk? Nekā tu es pieņemsim, es nezinu, es noteikti vairāk klausītos to, stāstīto stāstu. Nu, tur vairāk tāds bija tāds, cik man bija 19 gadi, un tur bija vairāk noteikti tāds uzpūtīgāks, varbūt bija dažreiz, tāds asāks un varbūt nejūtīgs tikai. Nu, tāds čalis, jauns džeks, teiksim tā. Jā, un tajā fabrikā, kad bija, es atceros, ka tev ieslodzīja kaut kādā kambarī un nelaid ārā, un tev bija tāda balnāta mata, tādām šķipsnām, un tu pilnīgi ietiepīgi tik un tā paziņoja, ka tu būsi pasaules līmeņa mākslinieks, kas izskatās, ka tā arī būs, vai ne? Un jautājums ir par ambīcijām. Ir cilvēki, kuriem ir šis te es būšu, un ir talanti, kas dzīvo mežā, kuriem šis es būšu, es izdarīšu nepiemīt. Kā tev šķiet, no kurienes tev ir šīs ambīcijas, kuras tu arī, kā izrādās vēlāk, tavu vārdu piepildījās? Bet tas tā interesanti, jā, tas es būšu, tas tiešām ir tāds tīnēdžeru, man liekas, tāds es būšu. Nu, tad attiecīgi tas vecums, kad es noteikti to kladzināju uz riņķi, jā. Patiesībā man liekas, ka ir vienkārši jādara. Nu, jādara tas, kas patīk. Nu, kāda tam ir starpība. Pārējiem visam nav nozīmes. Vienkārši dara, kas tev patīk. Un tas rezultāts ir primārs, lai tu pats izjustu gandarījumu. Jo, ja tu pats nejūti gandarījumu, tas nav nekāda starpība, ko tu dari, vai tu raksti mūziku, vai tu taisi briketes, vai, nezinu, raksti grāmatas. Galvenais, lai, tu pats patiesi sev var pateikt, jā, man patīk. Vai es tagad to varētu vēl vairāk uzlabot, Bet, ja tu esi patiesi, jebkurā sfērā, tad arī tam ir jēga vispār, man liekas. Jebko, ko tu dari. Jā, mums ir dažādas aptaujas Latvijā, kur cilvēki var balsot un internetā un tā un dažādi, bet es uzskatu, un es domāju, ka daudz cilvēku arī, tiksim, pie tev uz ekrāniem šobrīd man piekritīs, ka viss tāda vērā ņemamākā balss ir tā, kad cilvēks balso nopirktu biļeti uz koncertu, un tev ir šī ziņā nebijuši panākumi Latvijā izpārdot vairāk koncertu, 6 palādījumā, ja nemaldos, vairākus gadus pēc kārtas. Kā tu pats skaidro to? Jo tāda panākuma nav bijuši nevienam. Un pēdējo 3 gadu kontekstā arī, es nezinu vispār, kur kādreiz būtu agrāk kāds varējis to izdarīt. Tā jau gluži nav. Tas pasties prāt vētri iztirgo meža parku un savāc arī 50,000 cilvēks. Tas ir līdz tam ciparam vēl tur ir daudz, kur iet.
Bet es nevaru... Tev tas bija pārsteigums, ka tev zvan klausies, ir izpirts. Nākšais arī ir izpirts, trešais arī ir izpirts. Tu sēdēji ārprāts, tas nevar būt, vai tu sēdēji, jā, tā tam jābūt. Es kaut kā piedalos tajā procesā visā, kas saistīts ar menedžmentu un tā tālāk. Bet to var prognozēt. Tu zināji, jā, tur uzreiz jo tur ir jābūt sajūtai, pārliecībai. Neko nevar prognozēt, jo, es nezinu, man grūti atbildēt, es iedzīts tur, es nezinu, ko tev teikt. Tas tiešām ir, pagodinoši. Patiesībā, kas paliek ar vien lielāku atbildības sajūta tādu par to klausītāju, jo viņš nāk uz tavu un tā lieta bija 4., 5., 6., ja, un 7. un tagad un tad domā paliek lielāks nometnes. Ja mums, piemēram, pirmā gadā bija tur tāds ekrāns, tad nākamā gadā mums jau ir 2,5 reizes lielāks. Jo maksimāli gribās uztaisīt ko tādu, lai pirmkārt, protams, pats izjust gandrījumu un otrām kārtām labi pavadīt laiku un nevis, kad tu atnāc, tur, nezinu, atstrādā kaut kādu, tur spēlēt, vai es esmu redzējis, kad cilvēki, kas spēlē, viņi spēlē, es domāju, priekš kā tu to dari, tad vajag atrast kaut ko tādu, kas tiešām, kam tu pieķeries klāt un tu urbini tur un tu urbini līdz rītam, tu neskaiti laiku, Studijā, piemēram, sēžot 4 no rīta var iziet ārā. Mēs 12 stundas tā esam pavadījuši laiku. Jā, tas pats, nezinu, Stevens Spielbergs ir teicis. Viņš aiz kameras objektīvs pareizi. Tas pipsīts, jā, aiz pipsīšu sēžot. Viņam laiks vienkārši nav kā laiks kā tāds. Kamēr darbs nav izdarīts, kamēr nav projekts novests līdz galam. Tas, man liekas, ir tas. Vai tā bija atbilde? Jā, tā bija ļoti atbilde. Jā, mēs pasījāmies video par fabriku un aizlicām uzreiz uz konceptiem, bet īstenībā es saprotu, ka es domāju, ir arī daudz cilvēku, kuriem patīk tiešām tas, ko viņi dara, jā, bet no malas pārāk labi neizklausās. Tāds jau moments arī ir. Tu esi abrīnojams ar to, cik ļoti daudziem patīk tas, ko tu dari, cik ļoti daudz grib iegādāties biļetes un nākt skatīties to dzīvē. Jā. Tas ir tas īpašais ar tevi. Kā ar laika biedru, šī laikmetā, 2011. gados. Otra tāda džeka nav reāli. Jā. Tas bija tas iepriekšējā jautājuma moments. Bet mēs reiz no fabrikas mēs lecam uz jauno Vilni, kas arī bija instants pasākums. Skatāmies. Ничего не случилось, охотничья пуля пропела. Птица мчалась в высокое небо, где стая ждала. Ничего не случилось, мне ветер дал крылья. Я не боюсь высоты, любовь, любой высоты. Друзья, я найду к вам дорогу. Ночь не видала, как плакал я от обиды. А ko Dita tieši vajag? Слышал рассвет, как пел я свободно о том, что было. Izstāstīt, tu gribi zināt? Jā, arī šoreiz smaidīja. Ko man smieklīgi bija tad liela puķa? Bet vispār tev patīk, piemēram, kādā vakarā mājā iet YouTube un pastīties vecos video ar sevi, pavērtēt, kā bija, kā ir, un tās uz sevi no malas tiksim pastīties. Ir cilvēki, kas nevar pastīties uz sevi no malas. Jā, es varu skatīties. Tas ir smieklīgi pastīties. Man patīk video skatīties. Mēs braucānos ciemojos pie māsas, skatījos video, kur man ir 6 gadi.
Tas gan ir smieklīgi. Tur gan var pasmieties. Jā, klausies, un cilvēki runāja, ka toreiz bija 4. vieta, ka Dons būtu 100 punktu vinnējis, ja viņš būtu varējis dziedāt to, ko viņš grib, un it kā neļaut dziedāt, ko grib. Kā tur īsti bija? Nu, tā arī bija. Nu, tā saka, un tas jau, tā ir tāda skola, un mēs visu laiku izjām tāds etaps, man liekas, dzīvē kaut kāds kurs, ka tomēr tas viedoklis, kur tu pieņem, un tu dari, man liekas, ka tas ir tas pareizais. Un tā kļūda, ja tu pieļauj kļūdu, tad tā ir tā tava kļūda. Nu, un tad tu no viņas arī mācies. Protams, mēs mācāmies arī no citu kļūdām. Ja, un esam uzmanīgāki. Bet, jā, varbūt vajadzēja dziedāt. Bet tā toreiz salikās. Un, principā, visi te priekšnesumi, visi 3 dziesmas bija pilnībā vienādi. Nu, viņi bija vienādi, viņi nebija atšķirīgi. Un tā varbūt bija tā kļūda, ka vajadzēja parādīt to dažādību. Un vajadzēja nodziedāt Freddiju Merkuriju un vajadzēja nodziedāt, ja tu man esi. Nu, katrā ziņā tas, kā ir bijis, tas ir bijis. Nu, kāda tam ir tagad nozīme? Paņem, mācies no tā un darbojas tālāk. Kas ir bijis, tas ir bijis un vajag iet tālāk uz priekšu. Bet tas pasākums baigi lielais, liela auditorijam, jā. Jā, un, tiksim, ja tev būtu jānos... Man roģiņa Baltkrievijā, viņi bija skatījās. Klau, ja tev būtu 3 lietas jānosauc, kuras tu iemācies jaunā vilnī, izņemot paklanīšanos sākumā, ka jāiznāk. To laikam visiem māc revziņas uzreiz, kad jāpaklanās, ka iznāk pirmais. Jā, nu tur jāaiziet viņi tādi kursi. Bet daudzas lietas, es sēdēšu tāpatām ar kameriņu, filmēju viņu visus, kā viņš strādā ar visiem tiem konkursantiem un pēc tam pētīju un skatījos un visādi, tādi triki viņam ir aiz piedurknes. Viņš ir diezgan talantīgs un profesionāls savā jomā. Piemēram, kaut kas, ko meitene, kas ir nobijusies izlaiduma balē, viņai jāiet ir virsū dziedāt. Mikrofonu turiet tā kā āmuru. Tā kā āmuru? Kā āmuru. Ar kuru naglu, tie, kas mākas iesis naglas ienād, kā āmurs jātur. Tā āmuru netur pie augšu nedaudz. Tur kā āmuru. Ļoti vienkārši, bet ļoti noderīgs padoms. Jo tad visforšāk ir dziedāt iekšā mikrofonā un tu nenoslēdz viņu, tad tev nemainās tas. Jā. Kas vēl ir, teiksim, stāstu. Dziesma ir stāsts. Neatdziedi. Un tad, kad es to sapratu, tad man pašam palika vēl interesantāk. Es vēl vairāk varēju izdzīvot to stāstu. Tu skaties koncertā cilvēkiem acīs, ka tu dziedi? Jā, absolūti. Es reizēm arī aizvarāts. Jā. Bet man acis kontakts ir... Vispār kontakts ar publiku. Tas ir tas, kas ir... Tā ir tāda narkotika. Tas ir tas, ko es noteikti gribētu darīt atlikušos visā dzīvē. Jā, Klauds pieminēja Rads Baltkrievijā. Kas tie par radiem Baltkrievijā? Jā, man tēvs bija Baltkrievs un viņš bija dzīves Baltkrievijā. Viņam brāļi, māsas tur dzīvo. Un tie joprojām ir dzīvi tur. Tā. Jūs tiekaties? Nē, es neesmu saticies kopš tēva bērēm, bet tas jau bija gadiem atpakaļ. Tā. Klau, 2 reizes piedalījies arī Eirovīzijā, ko mēs nevaram nekādā veidā nepieminēt. Abas reizes 2. vieta, par to mēs nerunāsim. Stabils divnieks. Stabils divnieks, ir uz ko tiekties, vai ne? Bet tagad Eirovīzija pārtransformējās Supernovā ļoti veiksmīgi, jo, kā mēs zinām, mums pārstāv Aminat tieši pateicoties Supernovai tika tur un 5. vieta, un nevis 6. kā daudz domā, bet 5. tāpēc, ka Austrālija neskaitās. Ja tu sadāt Supernovas žūrijā, pagājušajā gadā pie tev atnāk 19-gadīgais Dons ar sintezātoru. Es zinātu, ka tas ir es. Nē, tu nezinātu. Tu nezinātu. Tu vienkārši sēdi un Dona veidīgs. Ar visu kas viņam tajā laikā piemita. Tāds atnāk. Viņš tik tālāk. Ko tu viņam teiktu? Es teiktu, mauc tikai. Lai uz priekšu. Lai viss izdodās. Jā, mums ir video, pastamies video. Tas Eirovīzijas kontekstā, ja?
rising. Our spirits are rising. Our faith is surprising. Don't need a gun to win this fight. Glory, we've got it for glory. Brand new page in our story will be opening tonight. My religion is freedom. Freedom. Jā, Eirovīzija Liepiņa gabals tas bija, vai ne? Jā, Zigmārs rakstīs to gabalu. Zigmāra Liepiņa gabals, jā. Desmitais gads tas bija, vai ne? Jā, nemaldos. Nemaldos. Kad tu, kurā gadā, tiem gadiem atkal, kad tu atbrauc no Anglijas mājās, kad tas bija? Tas bija 12. gads. 12. gads, jā. Jā, mēs varētu tiem jaunākiem laikiem ķerties klāt, un tagad tu atbrauc mājās no Anglijas un startē ar signālu, dziesmu signāls. Fantastisks rotācija radiostacijās, un arī pats tāds transformējies, tievāks. Bija esams diezgan. Bija tāds, bija tāds normāls vīrietis. Garšo karbonādu. Tev garšo karbonādu un čuču klāt arī tur viss pārējais un tā. Kad tu biji Anglijā, tu plānoji to, kā tas viss būs, vai tas bija pārsteigums, kā tas viss aizgāja? Un kāpēc tieši ar dziesmu signāls tu izlēmi atgriezties? Tā bija, dziesmu signāls. Kāpēc pirmā? Nezinu, kāpēc. Varēja arī būt vēstule pirmā, varēja arī būt Māsu upe pirmā. Vienkārši tā bija pirmā dziesma, ko mēs ar Kasparu Ansonu uztaisījām. Un tā arī sākās tā sadarbība, un tad pēc tam nāca pārējās dziesmas. Bet tās dziesmas visas, kas ir tagad, teiksim, jau trijos albumos sarakstītas, lielākā daļa jau bija sarakstīta Anglijā. Jau. Tās vienkārši sēdēja un rakstīja dziesmas. Daudz. Un ir daudz, kas vēl nav izdots, kurus varbūt kādreiz ieraudzīs savu dienas gaismu un neieraudzīs. Jā, mēs esam tiešraidē tie skaitā jautājums producentiem augšā. Kāpēc tu vispār aizbrauci prom? Jo viss labi, no malas izcījās labi gāja, bija Lightsong, bija superīgs albums, un ar tieši Lightsong un mīļākā dziesma bija arī nevis tā tur, kas tā otra. Jā. Kāpēc tu aizbrauc? No malas izcījās viss kolosāli fantastiski. Reizēm ir jāaizbrauc. Reizēm ir jāaizbrauc. Manuprāt, ir baigi forši, ja ir tāda iespēja aizbraukt. Jo es vēl biju tādos meklējumos, teiksim tā. Tur bija Indijā kāds laiks un padzīvoju Ameriku un Angliju. Tāda meklējuma, vienmēr gribēju atbildes uz jautājumiem, kas man ļoti tādi samilzuši par jebkādu tēmu. Es dabūju atbildes, kādas es gribēju dabūt, varbūt negribēju. Es vienmēr zināju, ka es braukšu apakaļ. Tas apmēram arī tā bija. Es domāju, 2 gadi tas ir ilgākais. Jā. Jo kāpēc citur dzīvot, ja mums šeit ir tās mūsu mājas? Jā. Kas te bija par jautājumiem, uz kuriem tev bija samilzuši? Kāpēc vispār mēs esam šeit? Vai kā ir tur? Un viens man stāstīs, ka tur ir tā, un es aizbraucu, un patiesībā tur ir pavisam savādāk. Jo mēs jau varam izbaudīt tikai patiesi esot kaut kur tur, vai izdzīvojot to pašu savus ādus, un kontaktējoties ar cilvēkiem, ir tāds storijas, tāds vietas bija. Ir ciematiņš augšā, Kalngalā, un ciematiņš apakšā. Un no ciematiņa augšā iet lejā viens džeks, un pa vidu, viņš ceļu vidū satiek tur viens kaplētais, viņš kaplē bietas.
Mūks. Un viņš viņam prasa, un kā tur lejā ir? Es nekad tur lejā neesmu bijis. Un viņš saka, nu, es tev varu pateikt, kā ir lejā, ja tu man pateiksi, kā ir augšā. Es augšā savukārt neesmu bijis. Viņš saka, nu, augšā tur viss ir pilnīgi. Nu, tur politika, tur viss ir slikti. Ļoti slikti. Viņš zina, nu, lejā ir līdzīgi. Lejā ir, nu, principā, ir tas pats. Un tāpēc, kad laika nāk otrs čalīs no augšas, viņš saka, viņš ierauga atkal to kaplētāju, viņš saka, jau kaplētāju, nu kā tur lejā ir, es nekad neesmu bijis, varbūt tu zini. Viņš saka, nu, tu pastāsti, kā ir augšā. Viņš saka, augšā mums ir fantastiski, mums ir tiešām, nu, forša vieta, kur dzīvot, un es vienkārši gribēju apstīties, kā ir lejā. Viņš saka, zini, lejā ir tas pats. Lejā diezgan forši tur ir. Nu, apstīties. Nu. Un tā lieta, nu, tāda, manuprāt, tā ir tāda, ka pašam jāizbauda ir uz savas ādas. Un, ja mēs teiksim, ka Latvija ir, vai mūsu pilsēta Rīga, vai, nezinu, citas pilsētas ir sliktas, nu, tad viņas arī noteikti ir sliktas. Nu. Ja mēs teiksim, ka viņas ir labas. Nu, nav jāsaka. Nu, ir, nu, varbūt tomēr bišķi jāskatās savādāk. Jā, nu cilvēki jau parasti runā tā, kā viņi jūtās. Neviens jau negrib it kā dzīvot sliktā Rīgā, vai ne? Bet, nu, ja viņš dzīvo kaut kādā mikrorajonā. Bet kur cilvēki visā pasaulē? Kur nu visur? Nu, visur. Un priecājās visur forši. Nu. Kā būt priecīgam? Ko saka Dons? Kā būt priecīgam? Kā būt apmierinātam? Nu, jābūt priecīgam visu laiku. Nu, tas būs tāds slims stāvoklis. Kā būt priecīgam biežāk? Vai patiesam varbūt tā būt? Nu, ja mēs esam grampī tādi, nu, reizēm, tad esam. Nu, ja mēs esam priecīgi, mēs priecājamies. Galvenais ir nemelot pašam sev. Nu. Tev bija tāda forša dziesma. Nu. Un tas, ka tu esi patiesi pret sevi. Pareizi, nu. Cenšos, jā. Nu, tas nav vieglākais ceļš, būsim godīgi. Nu, nav, bet nu, kāpēc tad jau viss ir viegli? Kas ir tavu draugi? Jo, ja cilvēks ir patiesi un viņš ir uzticīgs sev tieši un cenšas neliekuļot, draugu lokas sašaurinās, jo bieži vien, teiksim, nu, paziņas atkrīt, līdz ko viņi saprot, ka, nu, ka tas kodols nav tas, ko viņi īstenībā pazīst. Kad varbūt tas džeks, kas vienmēr ir tur tāds un tāds, tas patiesībā nav viņš. Jā. Kad, nu, respektīvi, jo tu esi patiesāks dzīvē un jo tu esi spēcīgāka personība, jo tev draugi ir iespējams mazāk. Kas ir tavi draugi? Forši cilvēki. Tiešām forši cilvēki, kas iedvesmo un es esmu priecīgs, kad man ir kaut kāds laika posms dots ar viņiem kopā pavadīt laiku. Nu, varbūt draudzība var beigties pēc gada, pēc 10, un viņi var ilgt visu mūžu. Nu, bet mums visu laiku ir tādi cilvēki, man liekas, ka jebkuram cilvēkam, kad nomainās, tas, nu, viņam mainās. Ir kas paliek, bet ir kas mainās. Tad vienu sauc par paliekošajiem draugiem, otrs sauc par mainīgajiem draugiem. Nu. Tā tas vienkārši ir, un tur neko nepadarīs. Ko jūs darat kopā? Ko tu dari kopā ar saviem? Nu, par šahu visi ir dzirdējuši. Nē, nu, šaks ir šaks. Nu, ballītes ir foršas. Ko mēs vēl darām kopā? Nu? Kumbajā dziedām apkārt uguns, kuram neesmējos, protams, bet nu, patīk ēst. Ļoti patīk ēst. Un taisīt ēst. Cepcija radziņas. Jā, es citu šorīt runāju pa telefonu. Viena meitene saka, man nāk Dons pie viņas. Viņš saka, kur viņš atpūšās? Es nekad neesmu redzējis, ka viņš kaut kur ārdītos, kaut kādā klubā dejot, kaut kur, ka viņš kaut kur, nu, būtu, godīgi, būtu kaut kur ierēbis, ņemtos pa vecrīgu. Kur viņš cilvēks atlaiž bremzes vispār? Nu kā, nu... Aizēja arī uz klubiem un man ļoti patīk trešdienās pienā aiziet reizēm. Trešdienās pienā tev var satikt? Nē, ka varbūt katru trešdienu neesi turien. Nu, visi zina, ka meitenes visas trešdienās pienā ir. Jā. Klausies, kādu mūziku tu šobrīd klausies? Radio vai, nu... Man ļoti patīk soundtracks klausīties. Soundtracks no filmām, kas man patīk. Un tādā veidā. Tā mūzikai nav jābūt tādai episkai, teiksim... Tarantino soundtrackos neatradīs to, ko atradīs filmā, pieņemsim, Inception. Jā. Bet jā, no soundtracks. Un ļoti patīk Paolo Nutini. Kā es viņus sācu, Adele
ļoti daudz klausos. Un Adela, starp citu, satika Londonā un pateica, klausies, meitnī, tev ir diezgan neslikta balss un diezgan neslikta balss. Es teicu, ka es viņai pateicu, you rock my world. You rock my world? Jā, es viņai pateicu, you rock my world, tāpēc, ka es biju uztraucies, viņa ieraudzīju, es jau biju viņas albumu no galva zināju. Pēc reklāmas pauzes būsim atkārt parunāsim par Donu vairāk kā par cilvēku. Palieciet kopā ar mums. Dāmas un kungi, jūs skatāties Rīga TV24 radījuma Rampas uguns. Šodien pie mums ciemos karstākais solo izpildītājs Latvijā, 7 mūzikas ierakstu gadu balvas, 3 reizes vinnējis muzikālo banku, 7 reizes izpārdos plādījumus, vairākas reizes pie tam apskaužam. Bet tagad mēs parunāsim par tiem vairāk kā par cilvēku. Tagad atbrauc no Anglijas mājās un Anglijā strādāja kaut kādu citu darbu un paralēli mūziku ņēmies. Pēkšņi visi redzēja, ka Dons ir transformējies. Cits Dons kaut kāds atbraucis mājās. Es saprotu, bija tāda dziesma Tukšums, man liekas, kur stāv kails tāds. Ja, tāds. Nu, viss normāli, bet tāds slānītis bija, vai ne? Un tā. Mazais slānītis. Kurā brīdī tu saprati, ka vajag mest nost cik tu... Kurā brīdī saprati, ka vajag mest? Kurā brīdī saprati, ka vajag mest to svaru nost, cik tu nometi un kā tu to izdarīji? Man ir tā, ka man tas svars staigā. Ir ļoti daudziem cilvēkiem tāda problēma. Es novēroju. Un, bet sports vienmēr man bija paticis un tā. Un tad es uzliku sev mērķis, pamēģinu aiziet līdz sešpakai. Vienkārši pamēģinu. Nevienam nesaki. Ja neizdosies. Ar kādu svaru tu dabūji sešpaku? Cik tev ir augums tagad? 84 kilogrami. Tad man ir 1,81 m. 1,81 m? Jā. Un 84 kilo? No 84 kilo, tad man tas ideālais, kā es vislabāk jūtos. Un tagad man ir 86, viņš staigā. Bet, ja mēs runājam par svaru, tas svars tur staigā šķidrums, tur 1,5 litrs tur. Un ir dienas, kad es izdzeru daudz vairāk ūdeni, tur 8 litrus vai... Kā tu panāci šo transformāciju? Tas ir tāds... Ko tu darīji? Skrien garos gabals? Es nevaru noskriet, es saku, man plakanā pēda, man ir hobita pēdas, un es garas gabals nevaru noskriet, bet man patīk tāds, teiksim tā, kardio treniņi, kur netiek nodarbināti tik ļoti sirds, kā, teiksim, kalnā iešana. Tad tas pulss līdz 135 apmēram. Tad tāds. To man patīk darīt. Ja es varētu skriet, es skriet. Vienīgais, kur es skriet, ir jūra basām kājām. Tur gan es varu skriet garus gabals, un tur man nav nekādas problēmas. Tur hobita pēdas iet iekšā, smiltīs iekšā, viss notiek normāli. Jā, čaļiem droši vien interesē, cik Dons var pievilkties pie stieņa reizes? Nezinu, noteikti nevienu. Nē, var jau kādas reizes. Es neesmu to mērījis. Man nav tāds mērķis pievilkties pēc iespējas vairāk. Kaut kāda testiņa, ka tu, piemēram, zini, čaļiem, ka tu vajag tur tik izdarīt to, viņš ir formā. Ir kaut kāds standartiņš, tur tik reizes atpumpēties un es nezinu, izdarīt kaut kāds. Es sekoju, man ļoti patīk visādi eksperimentēt ar vingrinājumiem, un tagad YouTube, protams, tur ir miljons vienkārši veidi, un gan meitenes tev var pamācīt, kā pareizi prestīt taisīt, gan džeki to dara, un viņi stāsta, kā to labāk darīt, un tad tu pamēģini to. Čaļi grib vienkārši paņem, nezinu, Breda Pitta programmu, ko viņš gatavojās tur Fight Clubam, vai tur Angelīnas Jolijas programmu, ko viņi gatavojās, kas viņa bija tā, ar to, tā filma, Tomb Raiders, jā. Jā, nākošais, es klausījos Latvijas Radio 1, tur Zirgīs Multpāvels interviju Guntaru Raču, es nezinu, ko viņi īsti runāt, pēkšņi sāk runāt par tekstiem un tā. Un Guntars Račs teica, ka kopš Ingus Bērziņš raksta Donam tekstus, Dons ir kļūst par citas kategorijas mākslinieku. Tu piekrīti tam? Es domāju, ka viņa teksti, Inga teksti ir
Ir absolūti teksti, ar kuriem es saugu kopā, un bez viņa nebūtu šīs dziesmas. Tas ir viennozīmīgi, un es viņam vēlreiz varu pateikt tikai lielu paldies. Un cerēt, ka es viņu varu pierunāt arī vēl uz turpmākiem kopdarbiem. Es dzirdēju kaut kādas baumas, ka... Uz signālu es viņu dabūju laust. Jo mēs uzrakstījām Lēli, un mums abiem tas darbs patika. Un tad teicām, kādu laiku tad nē. Ja? Un tad es pielauzu signālu. Tad nākamais bija Māsa upe. Tad jau aizgāja. Tad, kad viņš to atsūta, tas man tās personīgi interesē. Tad, kad viņš atsūta to tekstu, vienmēr saprot tiešām, par ko ir teksts. Pamatā notiek teksts būvēšana uz melodijas. Uz melodijas, bet, teiksim, par ko ir teksts, jūs vienoties pirms tam? Es atceros, ka es braucu mašīnās. Nevienmēr mēs vienojamies pirms tam par ko, jo es ļauju tādu... Es Ingum stāstu savu ikdienu vai savus, teiksim, tādu soļus un tādu soļus, ko es ikdienā piedzīvoju. Ja? Un dēkas, un tad viņš visu to smuku saliek. Un viņam tas izdāk vienkārši lieliski. Jā. Es vienmēr tādu situāciju iedomājos Krastmalu, 150,000 cilvēku, kaut kur pazudis valsts prezidents, nav kas saka runu. Reiku stāv Dons, ģitāra, viņš saka, Don, var izglābt situāciju. 5 minūtes, nospēlē vienu dziesmu. Forši, un tu kopā dziedāt kaut ko. Kuru dziesmu tu spēlēt 150,000 cilvēku 18. novembrī saspīlētā tādā situācijā, tiksim, gaisā virmo, varbūt būtu kaut kāda, tu nedod Dievs kaut kāda x stundu totos. Kuru gabalu tu spēlētu latviešu tautai? Man jāspēlē savs gabals? Jāspēlē ir viens savs gabals, kur tu izvēlētos? Tas noteikti kaut ko priecīgu. Kaut ko priecīgu dieviņu spēlēt, varbūt, uzdziedāt kopā, bet jāizvēlās, nezinu, varbūt, kad tautas dziesmu uzdziedāt. Tad uz vietas arī izdomāt. Es tā nevaru uzreiz, es darītu tā. Ja es būtu tur, es noteikti varbūt izdarīt savādāk. Jā. Tad jautājums ir, vēl tu biji faniskā braucienā Sibīrija, Indija un tā. Tu jau vari nasi īsti, esi bijis vai neesi bijis? Es tagad pēc dziesmas iznākšanas aizbraucu. Tas bija... Pagājušā gada septembrī bija varbūt. Jā, un es atceros, es Origo Narvisinā lasīju žurnālu, interesējumu, bija laiciņš bijis, palasīju interviju, un bija jautājums to Sibīriju, un tā, un tur diezgan skopi, jā, tas ir fantastiskie Sibīrijas cilvēki un tā tālāk, bet, teiksim, vairāk par to, ko tu īsti redzēji Sibīrijā, Indijā, kas ir tas, ko tu ieraudzīji tur, kas tev ir bagātinājis? Zin kā ir, es varu pateikt vienu lietu, ka varbūt tie skati, kurus tu redzi, tur kalni, teiksim, vai karstums, tas paliek tādā otrā plānā. Man patīk ceļot arī vienam. Es daudz, kur, ja es braucu viens, teiksim, Sibīrija, Indija, jo tad es pavadu laiku ar sevi. Un nav apkārt tā ikdienas gūzma. Un tad es sakārtoju, tā kā uztais tādu restartu, un tad es atkal varu ķerties klāt darbiem un rakstīt dziesmas. Bet Sibīrija bija tas, kad bija līdzģitāra. Tur uz vietas. Tad dieviņš, piemēram, tāpa, meduspots tāpa vilcienā braucot. Es esmu priecīgs, ka man ir tāda privileģija to izbaudīt visu. Teiksim tā. Klau, ir divi veidi cilvēki, kas aizbrauc uz Indiju. Viens saka, ārprāts kādu miskas, nekad mūžā vairāk tur nebraukšu. Otrs saka, fantastika, vienkārši es esmu šeit iepriekšējā dzīvē bijis, man šeit ir jāpliek. Kā bija ar tevi? Viņiem ir pilnīgi savādāk kultūra, viņiem ir... Ko tu var paņemt no Indijas? Tu atbrauc mājās no Indijas un tu jūti, jā, tas man noderēja. Piemēram, es biju Islandē, es atbrauc mājās no Islandes, es kaut kā 3 nedēļas staigāju metru virs zemes, pilnīgi savādāk skatījos pasauli no tās Islandes. Aborts. Kas tev abora Indijā? Kas tev tur patika? Visādas tādas... Visādas lietas. Kā tā nevar, tā viss tā sajūta tāda. Netīrība,
ar tīrību kopā, tas kastas viņiem, un tur brauc nenormāli bagāts cilvēks, un tur pat tām cits ēd uz zemes salātus, un to visu to ieraug, tad pirmais ir kultūršoks, vispār Āzija, tur puf! Bet pēc tam, ko es iemācījos Indijā, pēc iespējas vairāk būt šeit. Un tagad. Šī brīdī. Nu, vairāk vai mazāk atrasties tagadnē, jā. Pastāmies video par Varanasi. Pastāmies par Varanasi, jā. Kāds jūs filmēšu to, jā? Vai, ka tas bija forši tāds brīdis, kad es iekāpšu tajā vilcienā un uzlikšu to galā. Man ir pēdējā vēstule iPadā. Un... Es esmu gar jūru, skrēju, bija muzikālā banka. Bija pie Mauriņa muzikālā bankā, es skrēju gar jūru. Un tieši uzliku to Varanasi, pirmo reizi. Es skrēju klausījos sagad. Šajās gads arī skaitās. Ka vinnēs. Kaut kā uzreiz kaut kas tur bija. Ka tur kurina cilvēks, tur 2 vietas bija. Kremēšana. Kremēšanas pilsēta. Jā. Un kāpēc viņi kremē? Tāpēc, ka tur... peldēties garas negāja šitā. Tomēr... Man liekas, man imūnsistēma būtu uzreiz lejā. Ka Runtuls bija nodzīvojis tajā Indijā diezgan ilgi. Jā, viņi man liekas dzīvoja. Jā. Klausies, un par to Indiju, ko mēs tikko skatījāmies, bija tas 10 dienu klusēšanas tāds momentiņš, jā? Jā, bija pāsaņ, jā, foršs. Kā tas ir? Foršs piedzīvojums, lai iesist sev kārtīgi pa pakaļ tā. Tas ir tāds nereliģios, sportisks, kas tev vienkārši mācies apturēt savas domas. Mēģina apturēt savas domas, lai viņi nav tas sastrēgums. Kad 10 dienas paiet ļoti gribās runāt, vai varētu mierīgi atkal nerunāt vēl 10 dienas? Tu runāt? Jā, skatītāji īsti nesprat, tātad tu esi izgājis 10 dienu klusēšanas tādu, tā kā viņi varētu saukt, rituālu? Viņš tāds, jā, rituāls bija pasāni tāds ar meditāciju un savu režīmu. Tu cēlies agri no rīta un tur ir savas arī mācības. Es saku, tam nav nekādas saistības ar reliģiju, nav nekādas saistības ar neko tādu. Tas ir, tu principā vodi laika pats ar sevi. Kur tu dzīvo Indijā? Tur bija tāds, tā kā pusē tāds klosters, tā kā kojas tāds. Un panki no visur, kur dzīvo. Un hotelītī. Tur jau nav baigi dārgie tie hotelīši. Ja tu nedzīvo, teiksim, Radisorā. Tu dzīvo tādā, kur tev ir gultiņa un kondicionierīts. Ko tu ēdi Indijā? Pirmā reizē, kad es biju 2 reizes tur. Pirmā reizē, kad es biju gaļu neēdu, es biju veģetārietis, un es pamēģināju tur 2 nedēļas tikai uz riekstiem pasēdēt. Ne tā uz riekstiem sēdēt, bet ēst rieksts un neēst pienprodukts un salātus. Baigi interesanti bija pavērot to, bet, teikšu tā, man ļoti garšo gaļu. Man garšo, un es šoreiz, kā aizbraucu, es ēdu jēru diezgan asu un uzmanīgi ar asu ēdienu. Pēc tam, pēc pāris stundām ir baigi grūti.
Jā, mēs ķersimies arī mirklīt vēlāk klāt Facebookā iesūtītiem jautājumiem, bet man ir viens jautājums. Tev arī es skatījos šorīt, protams, visu rītu klausījos tavas dziesmas YouTube un arī pastījos pāris intervijas, un vienā no intervijām tu teici, ka tavuprāt laime ir nekam nepieķerties. Un tad man uzreiz... Tas ir grūti tā. Jā, jautājums. Tas nozīmē, ka tev nekad nebūs ģimenes, ka tu nevēlies ģimeni. Kāpēc? Kāpēc tā? Tas jābūt forši. Kā nepieķerties ģimenei? Tas ir baigi grūti, un es nezinu, vai es varētu nepieķerties. Es esmu pieķēries cilvēkiem, un zaudējot, tu izjūti šīs sāpes. Vai tas ir... Es tagad... Kad tā intervija bija? Tā bija intervija ar Ventspilī. Jā, tā lieta ir forša nepieķerties, bet tīri praktiski to... Tas ir diezgan sarežģīti tā izdarīt. Varbūt materiālām lietām nepieķerties. Varbūt to izdarīt. Lai es vienkārši gribu tā pareizāk atbildēt. Lai nepieķerties nozīmē, man liekas, tā pansiski dzīvot, bet ar atbildību. Tas jau nenozīmē, ka man nerūp tas cilvēks. Varbūt, nezinu, bet mums neizdodas. Mēs varam teorijas visādas ir, ja? Liela daļa no viņām neizdodas. Tāpēc, ka mēs esam tādi paši dzīvnieciņi, Mēs iemīlamies un mēs pieķeramies un mums nesanāk, un mēs sāp, un mēs spļaujam un bļaujam. Tu viegli iemīlies? Es domāju, ka jebkurš viegli iemīlās. Ir cilvēki, kas nevar iemīlēties. Es pazīstu tādus. Es saku, viņi nevarot iemīlēties, jo viņam uzreiz sajūt, ka viņš pazaudēs totāli sev, ka bail iemīlēties, jo pielēst tad viņš vēl nav saticis to īsto, vai viņa nav saticis to īsto, jo saties, ir, kaut vai tu uz dienu iemīlēs. Var uz dienu iemīlēties. Tā aizrauties. Var. Kāpēc beidzās? Iemīlies? Es nezinu, man liekas, ka nekas nav mūžīgs. Cieņa var būt mūžīga, tur cienīt cilvēku. Tur arī, bet apsolīt, ka es tev no visas sirds mīlēšu visu dzīvi, un tas ir liels tāds apsolījums. Jo cienīt, jā, bet mēs taču zinām, ka tas var arī beigties. Bet ir tādi gadījumi, kad nodzīvo visu un mīl tā, ka nomirst reizē. Tu gribētu ģimeni un bērnus? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka kas gribētu. Kas es tagad esmu tāds, kas gribu. Ir cilvēki, kas saka, es gribu dzīvot sev. Man ir bērnībā esmu redzējis slikti paraugu savā ģimenē. Nekādu ģimeni, nekādu atbildību, nekādus bērnus. Es negribu, es nejūtos spējīgs dot bērniem. Nejūtos, kas varētu dot viņiem to labāko, tāpēc es labāk pagodīgo, nodzīvoju sevējo, nomirtu izredzēšu. Es domāju, ka, ko es varu domāt daudz, kā būs, tā būs, bet būt forši, sīcīts. Kādu vainu? Maziņš Doniņš sarodas divās balsīs, viena oktāva augstāko. Bet tam vēl laiks, es vēl esmu savos 30 gados. Jā. Klau, Fredijs Merkurijs. Tev lielākā ietekme un autoritāte. Viņš dzied Who Wants to Live Forever. Tu gribētu dzīvot mūžīgi? Bet tas cilvēks, Bībelē ir rakstīts, ka Dievs ir atvēlējis cilvēkam 120 gadus. Tas ir Bībeles variants, jā. Tas vidējais mūža ilgums, kāds Latvijā pietiek, negribētos 150. Kāpēc viņš nevarēja atvēlēt 150, teiksim? Paprasi, jā. Cik tam viņš atvēl noteikti 3? Es tikko dzirdēju šodien ziņās, ka nomirs pasaules vecākais iedzīvotājs 118 gados. Ir, protams, vēl daži zēni. Viņš neierakstījās tajā. Jā, 2 gadi, ka tomēr pāris cigaretes izpīpēja un tā. Bet cik tu gribētu ilgi dzīvot? Es nezinu, tam nav nozīmes. Manuprāt, tam nav tādas lielas nozīmes. Bet tas, ka ir uzlikts limits, tas kaut ko dod tev, tu bieži domā par to, ka tev ir šis dzīves laiks limitēts, ka tev ir kaut kāds limits, kurā ir jāiekļaujās. Limits kam? Limits... Pašrealizācija, kaut kādām vēlmju piepildīšanai? Limits donat vēslē šinī te miesā. Respektīvi, ka tavam ķernim uz šīs zemes laiks ir limitēts. Tu par to domā? Nē. Tāpēc, ka...
Man liekas, es nezinu, ka mēs novirstam visas beidzās. Tu domā, ka nekā nav? Man šķiet, ka, ja būs, ja ir, es nevaru būt kategorisks, ja? Tik ļoti. Jo mēs nezinām, kā ir, ka beidzās. Bet man tā loģiskā domāšana liek domāt, ja būs kaut kas tur tālāk, tur būs točiņ čalis vai džus, kas sagaidīs un pateiks, tā pa zaļajām durvīm jāiet, zilo metlīt, lūdzu uzvelciet, ejiet tālāk. Tad tev pateiks, kas jādara. Es nezinu, man liekas, jo vairāk es skatos dokumentālās filmas par dabu, par dzīvniekiem un par to, kā ir radusies pasauli, ko pēc zinātnieki, jo vairāk man ir pārliecība to, ka mums ir laiks, kas mums ir, un tad izmantojam no tā visu to, ko mēs gribam piedzīvot un radīt un atvieglot varbūt ciešanas cilvēkiem. Jā, reliģija ir atsevišķa tēma, tāpēc ķersimies klāt Facebook jautājumiem, kuri nav tik reliģiozi. Jā. Tā, 2 jautājumi. Vai brocēnos točinu saimnieko meksikāņi? Es dzirdēju, ka meksikāņi nopirkuši brocēnu kombinātu, bet tas jau ir sen atpakaļ. Un Cemex ir, man liekas, viena no lielākajām pasaulē, ja ne lielākā cementu ķēde, kas tā notiek arī, kad liels ķēdes pārpērk mazāks. Un kas ir interesanti ar brocēniem vēl, ka brocēnu basketbola komanda, ja es nemaldos, ir vinnējis Barcelonu basketbolā. Ja tas tā. Un otrais jautājums šim pašam Ģirts Spila. Vai Aminata ir krutāka par tevi? Aminata visnotaļ ir krutāka par visiem, man liekas. It īpaši, ja mēs runājam par Superno šogad. Šogad Aminata ļoti pārliecinoši nostartēja. Zane Vīnberga jautā, kur Donu varēs satikt Jāņos? Jāņos vēl nezinu. Zanīt, vēl nezinu. Zanda Bērziņa Radziņa jautā, vai viņš atceras līču suni Delfu? Delfs ir adoptēts un dzīvo Dronku salā mierā un klusumā. Jā, tas bija suns. Bija tāda viena akcija, bija jābrauc uz suņu patvērsmi un jāsteigā ar suni, un tad nobildēja. Un man tas, katram no mums bija tas sunīts. Ja, un Delfs bija, tāds bruns. Es nezinu, kas pa šķirni, krancīts tāds laikam bija tāds. Bet viņš bija tāds urbējs. Un prieks, ka viņam viss kārtībā. Viņam viss kārtībā. Māris Žigets, jauno mūziķņu aizbildnis, vēl netik sen. Jautā, kā tad ar rokmūziku? Kā tad ar rokmūziku? Rokmūzika? Rokmūzika. Man liekas, ka viņa mirusi. Rokmūzika tagad vispār ir DJ ēra. Ja? Tas mums ir liela daļa, ko mēs dzirdam radio, ir DJ-ju. Vispār tagad ir DJ laikmets. Teiksim, kā ir rokmūzika. Kas ir mūsu aktuālie rokmūzikas izpildītāji? Mūsu, es teiktu, vispār tagad pasaulē. Nav jau daudz viņu, kā bija tajos laikos. Patīk, ka Muse, teiksim, viņš ir roks, vai viņš tomēr ir pops? Viss albums ir roks, bet tas, kas ir par radio, ir pops. Tu redz, bet tāds... Es neiedalu vairs tādās kategorijās. Tik ļoti, ka... Vienkārši mūzika ir mūzika. Stils... Man patīk popmūzika. Kvalitīva popmūzika. Man liekas, ka tas ir tāda forša tēla. Un Twitterī jautājums, kurus, protams, nevar nepajautāt, tev bija jārēķinās, ka šāds jautājums būs, vai Dons gribētu atkal būt kopā ar Liliju? Mums ir Linda forša attiecības, bet es grūti atbildēs tādu jautājumu. Vai Dons gribētu kopā ar Liliju būt? Attiecībās var vēlreiz iekāpt upē iekšā, tajā pašā vietā. Vispār, kur iekāpt? Var ezerā arī iekāpt. Ezerā var, ezerā ūdens stāv. Vai ne? Klau, mums ir palikusi minūtīte pusotra. Vasara priekšā, ko tu var novēlēt cilvēkiem, kas skatās mūsu raidījumu? Latviešu cilvēkiem. Vasariņu priekšā. Super.
Mums ir, manuprāt, kā mēs visi zinām, labākās vasaras. Tūlīt būs jūlijas un būs atkal silts. Un mēs arī varēsim liftā nerunāt visu laiku par to, kā ārā ir augsts. Bet tas novēlējums ir izbaudiet vasaru, brauc pie jūras, ejiet mežā, skrieniet, dariet visu, ko jūs darat. Un vasaras beigās noteikti mēs tiekamies koncertā Dzintaros. Tas ir tas, ko es jums varu novēlēt. Jā, paldies, Don, ka atrad laiku atnākt uz mūsu programmu. Dāmas un kungi, šīs ir šīs sezonas pēdējais raidījums. Paldies jums, ka jūs skatījāties. Mēs dodamies ar visu Rāmas Uguns komandu atvaļinājumā. Redzēsiet mūs atkal vasaras beigās. Rakstiet Facebookā Rāmas Uguns lapā, ko jūs gribētu raidījumā uzlabot, kas jums interesē, kādus cilvēkus, kādus personāžus jūs vēlētos redzēt pie mums. Paldies, ka uzcīgi skatījāties mūs visu šo laiku. Kā jau teicu, tiekamies vasaras beigās. Šodien tas ir viss. Pagaidām atā un visiem priecīgus Līgo.